Somijai ir Eiropas Savienībā garākā robeža ar Krieviju. Kad aprīlī Ziemeļvalstis pievienojās NATO, Maskava brīdināja, ka būs spiesta veikt pasākumus, lai novērstu, ko tā uzskata par Somijas dalības radītiem apdraudējumiem Krievijai. Tajā skaitā stiprinot aizsardzību pie savas robežas, ja NATO Somijā izvietos karavīrus vai aprīkojumu. Somijas atbilde bija vienkārša, nepilnas divas nedēļas pēc tam, kad tā pievienojās militārajai aliansei, tā sāka žoga izbūves robežas ar austrumu kaimiņu. Tiesa, lēmums par to tika pieņemts jau gadu iepriekš. Pilotprojekta ietveros Somija uz robežas ar Krieviju būvē žogu, bet drošības apsvērumu dēļ to filmēt nav ļauts, un robežsardzes pārstāvis norāda, tas ir nevien žogs, bet arī novērošanas un aizsardzības sistēmas, ko rādīt nevajadzētu. Plānots, ka žogs tiks pabeigts līdz 2026. Gada beigām un stiepsies aptuveni 200 km garumā. Kā pauž Somijas robežsardze, pilotprojekts ļaus identificēt nepieciešamos uzlabojumus nākamajās projekta fāzēs. Pilotprojekta uzdevums ir nodrošināt mehānismu un operacionālo darbību testēšanu, kā arī taktisko pusi reālos apstākļos, kādos žogs būs nepieciešams. Pērn Somija konstatēja tikai 30 nelikumīgas robežas šķērsošanas gadījumus, ziņojas valsts robežas sardze. Tūlītēji bažu nav, taču Somijai ir pieredze no 15. 16. Gada, kad Krievija spieda migrantus pāri Somijas ziemeļrobežai, un Somija tam pievērš uzmanību, jo tas ir draudz drošībai. Tā uzsver Somijas Starptautisko attiecību institūta vadošais pētnieks drošības un aizsardzības politikas jautājumos. Tāpat Ziemeļvalsts robežsardze ir nevien lietas kursā par situāciju arī uz citu valstu robežām, bet arī dalās pieredzē ar, piemēram, Latviju un Lietuvu, kur pēdējā laikā pastiprinājusies nelegālās migrācijas plūsma. Vispirms es gribu norādīt, ka mums ir ļoti laba komunikācija gan ar Baltijas, gan Polijas kolēģiem. Mēs apmaināmies ar informāciju ne tikai par ikdienas operatīvo situāciju uz robežas, bet arī viņu pieredzi, kā vislabāk izmantot fiziskās barjeras robežas aizsardzībā. Mēs ļoti labi apzināmies situāciju uz Baltkrievijas robežām ar Poliju, Lietuvu un Latviju, un līdz šim, kā jūs labi zināt, tā ir bijusi vērsta pret Eiropas Savienību no Baltkrievijas. Kā norāda eksperti, daļā robežas posmu ir tik sarežģīts reljefs un biezi meži, kā arī laikapstākļi ziemā tik ekstremāli, ka tur žoga būvniecība pat nav nepieciešama. Turklāt sadarbības starp Krievijas un Somijas robežas sardzi esot stabila. Šobrīd uz robežas situācija ir mierīga. Interesanti, ka te Somijā ir uzskats, ka Krievi līdz šim ir uzvadušies diezgan profesionāli. Ikdienas sadarbība, kas joprojām turpinās starp Somijas un Krievijas pierobežas amatpersonām, ir ļoti normāla. Taču labāk gatavi jebkam. Šonadēļ Somijas robežas sardze vada apjomīgas mācības, lai sagatavotos migrantu masveida pieplūduma scenārijiem. Kopumā mācībās piedalās 7000 cilvēku, tajā skaitā starptautiskie eksperti no Eiropas Savienības patvēruma aģentūras, Eiropas robežu un krasta apsardzes aģentūras jeb Frontex, kā arī Igaunijas policija un robežas sardze.